Jau tuvākajā laikā Hersonā nonāks Latvijā ražota ūdens attīrīšanas stacija. Tās nogāde organizē Rīgas doma kopā ar biedrību TEV, un tā uz Ukrainu dosies jau šodien. Iniciatīvas autori uzsver, Ukraina joprojām cīnās ar neskaitāmām sakām, ko radīs un arī turpina radīt Krievijas īstenotais karš. Un tieši tāpēc svarīga ir ikviena palīdzība, ko mēs varam sniegt. Tajā skaitā cilvēkiem, kuru dzīves sapostījuši plašie plūdi pēc Kahovkas Hess dambja uzspridzināšanas. Un šobrīd esam sazinājušies ar biedrības TEV valdes locekli Miku Duburu. Labrīt! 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 Kā jūs teikt, vai misija ir izpildīta, gan saražot šī nogādājumā ūdens attīrīšanas iekārta, gan vajadzīgais ziedojuma apmērs, vai tomēr nu, tā ir tā kā daļa no misijas? Kā pašlaik to situāciju raksturot? Ziedot LV skatos, ka tur diezgan daudz vēl līdzekļu vākšanai ir atvērts. Jā, nu tā kā reģions, kas ir saistīts ar šo traģēdiju un kas ir saistīts ar Kahovkas dambju, ir liels. Tur ir simtiem tūkstoši cilvēku, kas ir arī viena no viņa eksistences iespējām, bet viņam ir grūti piekļūt dzeramam ūdenim, jā, un ir arī, vai arī tas dzeramais ūdens ir piesārņots, tad ir arī upē notikusi noplūde, gan tāpēc ar mašīnu eļu, ar piesārņojums ir 28 reizes lielāks, un tāpēc tas ietekmē, protams, cilvēkus, un ir skaidrs, ka mums ir izdevies, pateicoties Rīgas domai, šādu staciju dabūt. Viņa ir mobīla, tas ir ļoti svarīgi, jo viņu var pārvietot, viņai ir nodrošināta autonoma tad elektrības pieslēgums, viņa arī spēja attīrīt šo piesārņu no dažādām piesārņotām ūdens tilpēm. Bet ir skaidrs, ka nu, tā ir iespēja, ar kur mēs palīdzēsim Hersonas pilsētai. Un tam apkārtējiem reģionam, bet nu, šis reģions ir liels, un tāpēc mums ir šī doma savākt naudas līdzekļus vēl vienai stācijai. Mm-hmm. Izstāstiet mazliet vēl par šo te nogādāšanas, uzstādīšanas procesu, cik tas ir darbietilpīgs, laikietilpīgs, un vai Latvija, tā teikt, īstenos visu to līdz galam, vai kaut kādā punktā vienkārši nodos attiecīgi Ukrainas pārstāvjiem? Nē, nu šodien no Rīgas, tātad, ies konteiners, jā, tad ies autofurgons, uz kur tiks uzlikts konteiners, un arī dažas citas vajadzīgas lietas, kas ir kā tur autokars slimnīcai, un vēl civiliedzīvotāji nepieciešamās lietas, un, protams, tātad mums, kāds no mūsu kolēģiem, arī brauc uz turieni, lai pārliecinātos, ka viņi tiek nogādāti un nolietot šobrīd tai vietā, kur viņi kalpo šobrīd jau cilvēki.